Esiet sveicināti! Klāt sestdiena, un tas nozīmē, ka ir laiks raidījumu Laimīgs un vesels jaunākajai epizodei. Pavisam drīz, 15. maijā, notiks Latvijas lielākais skrējiens – Latelekom Rīgas maratons, kas notiek jau kopš 1991. Gada. Un tā kā skriešanas kultūrai Latvijā, kā zināms, ir ļoti daudz piekritēju, tad arī šogad organizatori aicina nesēdēt malā, bet gan iet un aktīvi piedalīties. Taču par to, kā labāk sagatavoties šādām lielām fiziskām aktivitātēm, rūpējoties par savu veselību, to noskaidrosim šī raidījuma gaitā. Pērni kopumā Baltijas lielākajos skriešanas svētkos piedalījās vairāk nekā 25 tūkstoši dalībnieku no 69 valstīm. Šā gada prognoze paredz vēl lielāku dalībnieku skaitu. Katru gadu novērojams, ka ir diezgan ievērojams dalībnieku pieaugums. Tas ir novērojams gan īsākās distancēs, gan arī garākās, bet tieši pēdējos gados ir redzams tāds kā trends, ka tieši garās distances, tieši pusmaratons un maratons pieaug. Un ka cilvēki, teiksim tā, pa cik tas vidējais līmenis sportiskais Latvijā auga ievērojami, tas popularitāte tomēr jau ir kādu ilgāku laiku jau uz fiziskām aktivitātēm uz sportu. Un tieši skriešana ņemot vairāk, ka tas ir ļoti demokrātisks sporta veids. Tad, jā, cilvēki ir sākuši skriet arvien garākas distances, tas tā izpratne par to, kas ir nepieciešams, lai šādas distances pieveiktu, ir pieejama, un cilvēki skrien, jā. Maratons nav vien tāds pasākums aizgājumu paskriešu. Nebūt ne, lai pieveiktu 42 km garu distanci, tas prasa arī zinām fizisko sagatavotību un iepriekšējus treniņus. Tālāk tiem, kuri nolēmuši piedalīties Latelekom Rīgas maratonā un citās sportiskajās aktivitātēs, ieteicamas regulāras veselības pārbaudes. Kā zināms, maratons ir augstas un ļoti augstas intensitātes slodze, kas arī ir atbilde, ja mēs lūkojamies no veselības viedokļa. Protams, ir apsveicami, ja kāds liek šo mērķi, bet tam, kā augstas intensitātes slodzē, ir nepieciešams sagatavoties ļoti laicīgi. No kopējā veselības viedokļa pārbaudīt savu veselību profilaktiski, ja tas ir darīts, un mēs zinām, mums ģimenes ārsts ir pastāstījis, kādas ir vājie punkti, tad būtu pārunājums ar ģimenes ārstu, vai man šī augstā un ļoti augstā fiziskā slodze ir atbilstoša manam veselībai. Svarīgi zināt ģimenes anamnēzi, vai dzimtā bijuši infarkti un insulti, lai pārbaudītu slimības riskus, kas varētu būt iedzimti. Tā vai citādi, arī šogad, gluži kā pagājušajā gadā, ir izvirzītas maratona sejas, jeb sabiedrībā zinām cilvēki, kuri kļūstot par daļu no šī maratona, sniegs draudzīgu motivāciju ikvienam. Garās distances pieveikšanā. Viņi kļūst par tādu kā sportiskā gara iemiesojumu citiem cilvēkiem. Viņi spēj ar savām personībām, ar savu aktivitāti parādīt šo te aktualitāti, trenēties un gatavoties. Un spēju, nu teiksim, viņš pavelk līdz citus cilvēkus, parāda to, kad sezona tuvojās un visi jau grib skriet maratonā un grib sajust to kopības sajūtu. Šogad mums ir iespēja ielūkoties, kā šim lielajam notikumam gatavojas TV un radio raidījumu personība Gustavs Terzans, režisors aktieris Intars Rešetins, aktrise Karīna Tatārinova un medicīnas tūrisma speciāliste Ļuba Tihomīrova. Tad, kad nonāca kādā attiecīgā vecuma posmā, nu, konkrēti es uzskatu, ka man ir stabils pusmūšs. Tad tā sajūta, ka draugi, ģimenes locekļi skrien tos pilnos maratonus. Tad es vēl LNT lasīju tādu raidījumu par esnīšiem, kas arī visi noskrēja pilno maratonu. Un tad es kaut kādā ar sevi pārdomās esot sapratu, ka šis būs tas gads, kad beidzot mēģināšu piespiest sevi arī es noskrēt pilno maratonu. Sākumā varētu teikt, ka nu nācās. Lai trenētu elpu uz skatuves, lai varētu dziedāt, dejot un neaizelstos. Un pēc tam tas izveidojās vienkārši kā sirdslieta. Man galā aizbraucot mājās uz Liepāju pie mammas, ir jūra Liepāju un jā, kaut kā tas izvērtās. Un tagad es skrienu gandrīz katru rītu. Pirmā emocija, pirmā sajūta bija, nu, ka tas nav neizdarāms. Un tas jau uzreiz tā kā nu, nobāzē tādu sajūtu, kad ir, nu, ka neiespējami tas nav. Jā, jo visi, kas ir skrējuši, man draugi, visi, kas ir distanci pabeiguši, viņi saka, ka arī
baigo gliemies neizliekoties arī savā tempā noskriet var, nav pat jātapien, nav jārāpo. To var izdarīt. To var izdarīt arī netrenējies cilvēks. Ja? Bet vai to vajag? Inters, Karīna un Gustavs nav ar sportu uz jūs, taču garās distances maratons būs izaicinājums. Viņi saprot, ka bez iepriekšējās sagatavotības, speciālām veselības pārbaudēm un treniņiem neiztikt. Arī līdz šim sabiedrībā zināmi un nezināmi cilvēki ir iepriekš sevi pakļāvuši dažādiem ar veselību saistītiem riskiem maratonu laikā, pat līdz letāliem gadījumiem. Tāpēc, lai izvairītos no pēkšņa nāves sindroma, obligāti būtu jāveic sirds veselības pārbaudes. Vispārēji runājot, būtu nepieciešami, tā kā mēs runājam, pirmais sarunu ar ārstu. Ja. Otrs ir asins analīzes, kas noteikti būtu jāveic tukšā dušā, ja tādas nav veiktas. Ja. Un ārsts jau attiecīgi nozīmēs. Kaut vai, piemēram, sirds asinsvadu riska faktors, kas tas būtu cukura analīze vai holesterīna analīze un tam līdzīgi, ir nepieciešams novērtēt sirds asinsvadu riska faktors, kā jūs sirsnī strādā. Kaut vai, piemēram, mazs piemērs, ja, ja mēs mierā mūsu sirds pumpē 5 litrus, ja, minūtē. Tad, kad ir augsta slodze, šis maratons skriešanas laikā ir 5 līdz 7 reizes augstāka šī slodze. Ja? Tātad izpumpē 25 līdz 35 litrus minūtē. Ja? Tātad šī sirsniņa jābūt gatavai. Un kā tad mēs šo novērtējam? Ir gan vislabākā atbilde būtu kardiopulmonālais slodzes tests. Tātad mēs dodam šo slodzi sirds slodzi dodam līdzīgu, kāds jums būs maratonā. Kad dalībniekiem paņemtas asins analīzes, viņu pārbaužu programma sākas ar slodzes testu. Tā ir neinvazīva metode, kas dod iespēju vienlaikus novērtēt sirds asinsvadu, elpošanas un muskuļu sistēmu darbību miera stāvoklī, precīzi dozētas fiziskas slodzes laikā un atjaunošanās periodā. Precīzāk noteikt fiziskās darba spējas un iemeslus, kas tās ierobežo. Testa laikā mēs pievienojam elektrodes, kas nosaka mums sirds elektrokardiogramu. Mēs mēram asinsspiedienu un masku, kas mēra elpošanu un skābekļa CO2 saturāciju. Testa ilgums atkarīgs no cilvēka trenētības pakāpes. Ja viņš ir maz trenējies, nav gatavs ilgstošai skriešanai, tas tests var diezgan ātri beigties. Ja cilvēks nopietni trenējies, tad viņš noskrien diezgan ilgu laiku un diezgan ātri. Jā, un to mēs varam visu kontrolēt testa laikā. Šāds tests ir liels palīgs fiziskas slodzes ierobežojošu faktoru precīzai diagnostikai. Kompleksā slodzes testa ilgums parasti ir apmēram 30 līdz 45 minūtes. Tas atkarīgs no cilvēka izturības un trenētības pakāpes. Tā uztraukums ir, ka tev saķīlē visu kaut ko virsu, tā kā tev robokopam nospiež degu un visu, un tad tev liekas, ka tev baigi jāskrien. Grūtāk, jo tāpēc, ka nu, nekas nav, kas novērš uzmanību. Tā, ja skrien pa ielām ar pa dabu, tad ir tā, ka visu laiku ir mainās bildi. Nepamanu to laiku, var noskrēt daudz ilgāk. Slodzes testa laikā ir iespējams papildus noteikt arī laktāta līmeni asinīs precīzākai anaerobā sliekšņa izvērtēšanai. Taču ārsti aicina uz savu galvu neveikt šādu testu, jo tas var kaitēt sirdī, muskuļiem un elpceļiem. Tādā veidā nodarot sev pāri. Arī šādus testus sākotnēji nepieciešams izrunāt ar ārstu. Visi, kas aktīvi nodarbojas ar sportu, vismaz vienreiz dzīvē jāuztaisa ehokardiografiju, jā, lai paskatītu, vai sirds anatomiski ir pareizi izveidota. Elektrokardiogramu vismaz vienreiz gadā, lai noteiktu, vai nav sirds pārslodzes vai viss kārtībā ritmu. Jā, un slodzes testu, teiksim, tas jau vairāk pēc vecuma grupām var būt vairāk raksturīga, jo vecāks cilvēki, jo lielāki riski kardiovaskulāri riski, ja, un tad rekomendējams veikt to slodzes testu vismaz vienreiz gadā. Pirmkārt, mēs nosakām kardiovaskulāru sistēmas veselību, vai viņš ir vesels, vai viņam slodzes laikā nerodās kādas problēmas. Jā, ja viss ir kārtībā, tad mēs ejam tālāk un jau runājam par trenēšanas procesu, lai nebūtu lielas pārslodzes, lai būtu efektīvi treniņi. Tikpat būtiski pirms dalības maratonā ir veikt arī plaušu stāvokļu pārbaudi pie pulmonologa. Tie būtu pacienti ar jau zināmām elpceļu saslimšanām, kā piemēram bronhiāla astma, hroniska obstruktīva plaušu slimība. Pacienti, kuri kādu citu plaušu saslimšanu dēļ regulāri lieto terapiju,
vai arī novērojās pie plaušu ārsta. Jebkurā gadījumā, ja pacientam ir jebkāda veida sūdzības, jebkādos apstākļos par elpas trūkumu, būtu indicēts gan plaušu ārsta pneimologa apmeklējums un spirometrijas testa veikšana, gan arī pēc nepieciešamības kardiologa apmeklējums un kardioloģisko testu veikšana, jo elpas trūkums var būt priekšvēstnesis vai arī zināmā mērā pirmais simptoms daudzām plaušu vai arī sirds saslimšanām. Kad dalībnieki saņem atzinīgu ārstu vērtējumu, ka veselības stāvoklis ļauj startēt maratonā, dalībnieki vairāku mēnešu garumā cītīgi nododas treniņiem. Sadarbība ar medicīnas iestādi neatņem sastāvdaļu no tā visa tieši ekspertu līmenī. Lai dotu kvalitatīvus padomus, lai cilvēki saprastu, ka tas tiešām ir vērtīgi un saprastu to, kā pareizi tam pieiet, ir nepieciešams speciālists, kurš spēj šīs zināšanas nodot gan kvalitatīvi un ielikt un ievirzīt cilvēku izpratni un uztveri par to, kā ir pareizi jāskan garās distances, teiksim, ar tādu pareizi pieeju. Raidījumu piedāvā Medicīnas sabiedrība ARS un Veselības centrs 4. Kad treniņi tiek cītīgi apmeklēti un uzklausītas speciālistu lekcijas, mūsu dalībnieki turpina padziļinātas izmeklēšanas sava veselības stāvokļa uzlabošanai. Tā piemēram, Gustavs Tersens treniņu laikā sāka just asas sāpes ceļos. Lai sāpju iemeslu noteiktu, viņam pirmo reizi mūžā veica magnētiskās rezonances izmeklējumu, jo tieši magnētiskās rezonances izmeklējums ir viss informatīvākā izmeklēšanas metode, lai izvērtētu ceļa locītavas stāvokli, lai apstiprinātu vai noliektu saišu vai menisku bojājumus. Ja jums ir iespēja pa brīvu tik barankā iekšā izmantojiet, arī tad, ja jums nekas nekait izdariet to, jo pēc tam tā pusgada rindā stāvēt, vai kas tik tur vēl nekodas apdrošināšanas, meklēt, tas ir ārprāts, un iet iekšā uz labprātīgi, iet iekšā uz 42 kilometriem, labāk zināt, ka tev ceļiem viss kārtībā. Tik operatīvi arī tās analīzes nāk, tā kā var nepārtraukt treniņu procesu un uzreiz gaitā saprast, kas ir, kas nav, jo pagaidām to viss ir kārtībā, tā kā paldies. Tikmēr, lai izvērtētu savu skriešanas tehniku, maratona dalībniekiem veic skrējiena biomehānisko analīzi. Pirmkārt, šādu izmeklējumu sauc biomehāniskā skrējiena analīze. Var saukt arī par biomehānisko skrējiena tehnikas analīzi. Diezgan vienkāršs tests ir jānoskrien pa treadmill, ierakst divās plaknēs video ierakstu un izmantojot attiecīgo programmatūru un samēru, kādā lenkī mums notiek piezemēšanās, cik ilgi viņi ilgst un cik viņi traumatiski vai netraumatiski. Veicot skrējienu biomehānisko analīzi, iespējams iegūt pilnīgu informāciju par skriešanas tehniku un to, kā tā atsaucas uz veselību, vai nepastāv traumu riski un kā tos jau preventīvi novērst. Es ieteiktu visiem iesācējiem, kas sākuši skrien pavisam nesen, šādu izmeklējumu veikt, jo vidēji 70% skrējējiem, kas ir iesācēji, viņiem kaut kādas traumas, kas ir saistāmas tieši ar nekorektu skrējienu tehniku. Līdz ar to ir jādomā, kādā veidā viņam to kompensēt, iespējams nepieciešams arī trenera palīdzību. Mēs varam izmērīt, kā mūsu organisms strādā, kāds ir eksperiens, vai pēda ir stabila, vai nenotiek pārāk liela vērpa skrējiena laikā. Un, ja tā notiek, piemēram, kaut kāda lielāka vērpa skrējiena laikā, tieši pēdas un potītas locītavās, tas var sekmēt pārslodzi tieši pēdā un izraisīt sāpes galā, kas traucēs to skriešanu. Kā atzīst speciālisti, gatavojoties maratonam par ļaunu nenākt izvērtēt arī pašu pēdas veselības stāvokli, uz kuru skrējienu laikā tiek likta pietiekami liela slodze. Pārbaudīt pēdu noslodzi ar podometrijas metodu, ar to mērķi, kad mēs novērtējam, kāda ir pēda, kāds ir viņas īpatnības, kāds apavs būtu ieteicams lietot skriešanas un arī ikdienas dzīvē. Mēs redzam, kad ir kaut kādas mediālās vēles traucējumi, proti, pēda ir vai nu pārāk plakana, vai nu izteikti izvalvēt, izdobta pēda. Mēs mēģinam abās divās situācijās izkorģēt to ar pēdas ortozēm, ko bieži sauc par ortopēdiskām zolītēm, ar mērķi vai nu atbalstīt mediālo vēlu, pat ja viņa ļoti augsta, vai nu pacelt viņu augšā gadījumā, ja viņa saplicināta. Skriešana no vienas puses ir vienkāršākais un mūsdienās plaši izplatīts veids, kā uzturēt savu ķermeņa fizisko formu.
bet neatkarīgi no skrējiena veida, organisma enerģijas patēriņam ir jābūt efektīvam. Tādēļ svarīgi ir ne tikai pārliecināties par fiziskās veselības atbilstību skriešanai, un svarīgi ir ne tikai aktīvi un pareizi trenēties, bet arī uzņemt pareizu un veselīgu uzturu. Viennozīmīgi uzturs ir viens no pamatakmeņiem, lai sasniegtu rezultātus. Tātad šeit ir trīs svarīgākās lietas, tie ir treniņi, kopā tas ir uzturs, un, protams, tie ir gēni. Gēnes pašlaik ietekmēt mums ir grūtāk, bet šīs sadaļas kā trenēšanās un uzturs, tā ir tā lieta, ko katrs var sakārtot. Un tāpēc, ja cilvēks no vienas puses grib sasniegt rezultātus vai vispār grib noskriet maratonu, sev nekaitējot, bet uzlabojot savu veselību, tā ir neatņemama sastāvdaļa gatavoties maratonam. Protams, vispirms ir jāizvērtē tas cilvēkam konkrētie mērķi, ko viņš vēlas sasniegt. Tad ir kāda ir cilvēka pašreizējā situācija, tā ir gan miesas būve, tātad kāda ir muskuļu masa, kāda ir tauku masa un kāds ir šis te vēlamais mērķis. Varbūt kādam tas ir mērķis samazināt savu ķermeņu masu, kur skriešana, protams, palīdz. Cits savukārt uztraucās, lai šī ķermeņa masa nesaruktu, lai nekļūtu vēl tievāks, ja pats ir tievs, bet grib skriet. Un tad, protams, ir jānovērtē tā ēdienkārta, kā pašlaik cilvēks dzīvo, ko viņš ēd. Un tad šīs te rekomendācijas, protams, ir saistītas arī ar cilvēku individuālām vēlmēm, viņa dzīves stilu un arī nu, lietām, ko patīk vai nepatīk ēst. Sports ir aizraujošs, īpaši, ja esat nolēmuši sasniegt vai uzlabot savus personīgos rekordus. Par sekundēm vai minūtēm ātrāk, centimetriem vai metriem tālāk vai augstāk nekā iepriekšējās sacensībās, tā ir lieliska apņemšanās gan profesionāliem sportistiem, gan amatieriem. Tikai atšķirība ir tāda, ka profesionālo sportistu veselībai un izturības slieksnim parasti seko līdzi mediķu komanda, bet amatieru sportā veselības pārbaudes visbiežāk paliek katra paša ziņā. Tādēļ pirms lielā izaicinājuma pārbaudi savu veselību un spējas pie profesionāliem speciālistiem. Ja to veiksi un sporta ārsts dos zaļo gaismu, sporto vesels. Ja pārbaudēs atklāsies kādas veselības problēmas, būs izdarījis labu darbu un pasargājis sevi no nepatīkamiem pārsteigumiem sacensību laikā. Pirms lielām fiziskām aktivitātēm ārsti iesaka pārbaudīt arī mūsu redzes veselību. Un tā būtu jāpārbauda katram no mums, neatkarīgi no tā, vai ikdienā jūtam kādas sūdzības. Par to, kā notiek vizīte pie redzes ārsta, kādas pārbaudes ir veicamas, to noskaidrosim nākamajā stāstā. Nevienam noteikti nav šaubu par acu veselības un labas redzes neatsvaramo nozīmi cilvēku dzīves kvalitātē. Taču nereti kā pret veselību kopumā, tā arī pret mūsu redzi, cilvēki izturas visnotaļ nevērīgi. Par to, cik bieži būtu vēlams apmeklēt acu ārstu un kas tad notiek vizītes laikā, to noskaidrosim tiekoties ar dakteri Guntu Blezūru. Man liels prieks atkal viesoties pie jums šajās mājīgajās telpās. Šoreiz esmu pie jums ciemos, lai noskaidrotu par vizīti kopumā, kas tad notiek īsti vizītē. Un iesākumā varbūt pastāstiet, cik bieži un kādos vecumposmos pieaugušajiem būtu ieteicams doties pie acu ārsta profilakses nolūkos, piemēram, arī gadījumos, kad ir nepieciešama redzes korekcija, vai arī gadījumos, kad sūdzība nemaz nav. Nu, mēs iesakām pacientiem, kuriem nav nekādas sūdzības, pirmkārt pārbaudīt redzi, pārliecināties, cik viņi labi redz, teiksim, uzsākot mācības 18 gadu vecumā. Un pēc tam, ja nav nekādu sūdzību, tad var pārbaudīties vienu reizi 3 gados. Pēc 40 gadu vecuma mēs noteikti ieteiktu pārbaudīties reizi gadā. Tiem pacientiem, kuriem ir nepieciešams brilles vai kur nesā kontaktlēcis, tiem būtu nepieciešams pārbaudīt redzi katru gadu. Pastāstiet, kas tad īsti notiek vizītē pie jums? Ārsta vizītes laikā pirmkārt mēs, protams, pārbaudām pacientu redzi, konstatējam, vai ir nepieciešams brilles, kontaktlēcis, izrakstam nepieciešamo korekciju. Un tad mēs tālāk pārbaudām tieši, kas saistīts ir ar acu veselību. Pārbaudām acu spiedienu, jo, kā mēs zinām, ir tāda slimība kā glaukoma, kurai var nebūt nekādu sūdzību, un viens no pazīmēm ir paaugstināts acu spiediens, tādēļ mēs visiem pacientiem mēram šo spiedienu. Sākumā pacientu apskata ārsta asistents un visus veiktos pārbaudes mērījumus nodod ārstam tālākai izmeklēšanai. Acis apskata tātad, kā jūs teicu, mēs veicam pirmām kārtām mikroskopā, spraugas lampā. Mēs ļoti labi varam redzēt acis priekšējās daļas. Mēs varam konstatēt, piemēram, vai nav sausās acis sindroms, kas ir ļoti bieži izplatīts. Un tad parasti mēs pilinām pilienus, tātad šos lilītes paplašinātājus, lai apskatītu acis dibenu.
Un, protams, kā ārstam jau nav vajadzīgs šo pilienu pilnāšanu, tas ir vajadzīgs pašam pacientam. Kādēļ? Jo, ja mēs iedomājamies, ka šis acis dibens ir iekšā actiņā un mēs viņu varam apskatīt caur šo šauro zīlīti, mēs redzam ļoti ierobežotu daļu no acis dibena. Ja mēs saplašinam šo zīlīti, tad mēs varam redzēt daudz plašāku daļu. Pēc pilienu iepilnāšanas pacientam ir aptuveni 20 minūtes jāpagaida, kad pilieni iedarbosies. Tas nedaudz paildzina apskates laiku, taču sniedz precīzāku rezultātu par pacienta acis veselības stāvokli. Jā, ja mēs atrodam kādu patoloģiju vai kādas, teiksim, ko nepieciešams papildu izmeklējums, tad mēs varam arī veikt to saucamo tīklenes vai redzes nervu OCT, kas ir padziļināts izmeklējums, varam veikt redzes lauku, kas ir arī nepieciešams izmeklējums, vai arī nozīmēt turpmāko ārstēšanu. Jāatzīst, mūsdienīgi oftalmologu kabinets ir pārbagāts ar dažādām iekārtām, kas nereti atgādina vai tādu kosmosa staciju. Pastāstiet varbūt sīkāk par iekārtām un ko šīm iekārtām iespējams konstatēt, diagnosticēt un kāds gal galā ir to mērķis. Jā, es gribētu pieminēt, ka patreiz mūsdienās tehnoloģijas ir pietiekami labi attīstītas un mēs varam ļoti daudz ko pārbaudīt. Tāpat, piemēram, pārbaudot šo tīkleni, mēs viņu varam noskenēt, līdzīgi kā mēs varam noskenēt galvas smadzenes, tāpat mēs varam pa slāņiem noskenēt šo tīkleni. Šis pārbaudījums ir absolūti nesāpīgs, pacientam nav nekādas nepatīkamas sajūtas. Līdz ar to aicinātu pacientus nebaidītos un, ja ir kādas problēmas, droši nākt pie acu ārsta. Tātad tas ir Goldmanu tonometrs, zelta standarts, kas ir ļoti precīzs mērījums. Tātad spiedienu mērīt var ar divām metodēm. Viena ir bezkontakta metode un viena ir kontakta metode. Bezkontakta metode ir šiem gaisa pufi saucamie, jā, ko visbiežāk lieto optikās, kas būtībā ir skrīninga metode, ar kuru mēs atlasam tikai aizdomīgos pacientus. Ja pacientam optikā izmērs spiedienu ar pufu, viņš ir paaugstināts, tad viņam ir jādodās pie acu ārsta un jāmēra kontakta metodu, kas ir daudz precīzāka. Kontakta metode nozīmē, ka skarās klāt actiņai, jā? Noslēgumā varbūt kādu pāris profesionālu ieteikumu no jūsu puses mūsu skatītājiem par to, ko tad mēs varētu paši darīt, par kā labāk domāt par mūsu veselību, lai mēs pēc iespējas ilgāk varētu saglabāt labu redzi. Lai pēc iespējas ilgāk pacients redzētu, protams, ka acis nav atrauts no vispārējā organismu un jārūpējas, pirmkārt, cilvēkam ir vispār par savu veselību. Tad tas ir arī atzīts visos pētījumos un visā pasaulē, ka veselīgs uzturs, veselīgs dzīvesveids ietekmē arī acis veselību. Tātad pirmām kārtām būtu jādomā par šo veselīgo dzīvesveidu, veselīgiem ēšanas paradumiem. Otrkārt, ja ir kādas problēmas, ir kāda miglošanās, kādi simptomi, kas nepāriet, tad, protams, es aicinātu nekavēties un apmeklēt acu ārstu. Un arī tiem pacientiem, kuriem ģimenē ir kādas saslimšanas, kuras pārmantojās, kā piemēram glaukoma, arī droši nākt pie acu ārsta. Pēc 40 gadiem vienreiz gadā pārbaudīt savus acis, jo patreiz ir pieejami pietiekami labi medikamenti un pietiekami labi izmeklēšanas metodas. Saulaicīgi atklājot slimību, mēs viņu arī labi varam ārstēt. Ceru, ka esam iedvesmojuši jūs aktīvam dzīvesveidam, jo šis tad nu būtu pēdējais laiks, lai sāktu gatavoties lielajiem pavasara skrējieniem. Pirms no jums atvados, iesaku ielūkoties jaunākajā Ievas veselības izdevumā.